Jau šajā nedēļas nogalē Madonā sabrauks ģitāristi, bundzinieki, taustiņu instrumentālisti un vokālisti. Visi interesenti, kas līdz pat 31. Oktobrim varēs piedalīties savas muzikālās varēšanas un iemiņu pilnveidē vēl nebijušā Madonas mūzikas sesijā 2014. Tiesa vērienīgā pasākuma pirmsākumi meklējumi jau 97. Gadā un visus turpmākos gadus bija zināmas kā ģitāristu sesija. Nu, ģitāristu sesija ir pāraugusi tikai ģitāristu lauciņu vien un šoreiz Madonā pulcēsies visdažādāko mūzikas virzienu pārstāvji. Visi mums zināmie ģitāri caur šo sesiju ir gājuši, un viņi arī balstās uz tiem cilvēkiem, kā Muravei Valteru Sprūdžu, Andri Buiķi, tad Ingars Viļņums tiek gaidīts, Mārcis Auziņš būs, un vokāli no Valkas būs Anete Irkle. Jā, tad, nu, piecas grupas, jāsakams, jā. Piecas grupas, visi, kas notiek uz skatuves, tiek šeit pārstāvjus Madonā. Nedēļas garumā norisināsies nodarbības meistarklases pie atzītiem profesionāļiem, bet mūzikas skolotājiem un pedagogiem seminārā būs iespēja saņemt kvalifikācijas celšanas kursu certifikātu. Viena lieta ir, kad nāk kvalifikācijas celšanas kursu apliecības saņemšanas iespējas mūzikas pedagogiem. Tā ir tā galvenā lieta, varbūt, kas papildinātu sesiju dalībnieku ziņā, ja? Kā Allašu pasākumu organizators Imants Pulkstenis ir parūpējies arī par īpašiem sesijas viesiem. Šogad basģitāras spēles guru Filu Spaldingu no Lielbritānijas. Filu Spaldings, jūs redzat uz ekrānu, tur varēsiet pavērēt. Lūk, tas ir viņš, ja? Gaidam no Londonas. Viņš ir spēlējis tur ar Kelly Minogue, Eltonu Johnu, Robbie Williamsu un visiem lielajiem māksliniekiem. Tagad 5 dienas viņi šeit Madonā varēs satikt, parunāties un pakonsultēties. Taču nemazāk prominents Latvijas mērogā ir pats Imants Pulkstenis. Nenogurdināms un allaž atvērts jaunām idejām. Viņš Madonā ir pirmais producents šī vārda tiešajā nozīmē. Un par viņu var teikt, ka viņš ir Latvijas mēroga cilvēks, pēcam noteikti, jo festivāls Sinepes Medus 90. Gadu beigās pavisam noteikti bija pats nozīmīgākais rock mūzikas un pop mūzikas notikums latviešu populārajā mūzikā. Imants, protams, vienmēr ir ar savām pilns ar savām idejām, arī ģitāristu sesija, kas pēc festivāla beigšanās tika nodibināta, laikam paralēli pat festivālam. Ir izaudzinājis ļoti daudz Latvijā pazīstamus gan ģitāristus, gan mūziķus. Kā vajadzīgu Imanta darbu novērtē arī kolēģi, esošie un topošie mūziķi. Mēs varam mācīties mūzikas instrumentu, mūziku visu mūžu, un tāpat mēs nevaram iemācīties visu perfekti. Tas, man liekas, ir grūtāk, nu, tas ir jebkurā gadījumā, tas ir grūtāk nekā kaut kādu, es nezinu, valodu iemācīties. Valodu var iemācīties ļoti perfekti un pareizi runāt, bet mūzika, visu laiku mūzikā var sevi pilnveidot. Un mūzikas sesija šajā gadījumā, viņa dod iespēju satikt dažādus mūziķus, kas ir vispār apēduši diezgan daudz, kā teikt, maizi. Es gribētu dzirdēt, kāda citiem mūziķiem ir bijusi pieredze, un arī iemācīties kaut ko jaunu, nu, lai kļūtu pats par labāku ģitāristu. Madonas mūzikas sesija noslēgsies 31. Oktobrī ar dalībnieku un sesijas viesu koncertu. Interesanti vēl var pieteikties vairāk informācijas mājaslapā gitaristusesija.lv.